Daudzviet skolās aizvadīti izlaidumu un pedagogi dodas atvainājumā ar neziņu par solīto algu reformu. Grūbiņas novadā ir 5 vispārējās izglītības mācību iestādes, kurās kopējais skolēnu skaits ir ap 800, bet skolotāji aptuveni 200. Neskaidrības par gaidāmajām izmaiņām, kas vēl aizvien kavējas varas gaitiņos, dara bažīgas gan pedagogus, gan pašvaldības pārstāvis un turpina Selga Dreimana. Kapsēdes pamatskolā valda klusums, jo visi skolotāji jau no pirmdienas devušies atvaļinājumā. Pēdējos iekavētos darbus steidz paveikt mācību pārzine. Viņa atzīst, ka ar lielām cerībām katru dienu gaidot ziņas no Rīgas, lai saprastu, kā rīkoties, lai mierīgu sirdi varētu doties vasaras atpūtā. Apsolīts, ka kaut kas mainīsies, bet īstenībā aizjot atvaļinājumā nekādu ziņu nav. Un skolotāji būtībā rēķinās tikai to, kas viņiem tagad ir. Un es arī neko nezinu, ne mainīt, ne plānot. Labāk šausmīgas beigas nekā bezgalīgas šausmas. Tā puspa jokam par varas gaiteņos iestrigušo pedagogu atalgojumu reformu teica skolas direktors Kaspars Politers. Pēc viņa aplēsēm īpaši būtiskas izmaiņas finansējuma ziņā nav gaidāmas. Skolēnu skaits pēdējos gados kapsētas pamatskola esot stabils ap 100. Ja tas samazinātos, tad gan būtu problemātiski īstenot mācību plānu. Mēs varam minimālās prasības izturēt, ja mums klasē ir apmēram 12 bērni, citā nedaudz mazāk, tad mēs varam skolotājiem samaksāt par to, ko viņi par novadītajām stundām, bet nu, tas tie pārējās daļas, ko piemaksāt klāt par visiem papildus darbiem, tur mums noteikti tā nauda nebūs tik daudz, kā vajadzētu. Vilcināšanās un neskaidrībā pa izstrādāto apmaksas modeli dara bažīgu Grobiņas novada pašvaldību. Iespējams, pēdējā brīdī tai nāksies rast papildus līdzekļus budžetā, lai samaksātu algas, piemēram, direktora vietniekiem vai atbalsta personālam. Man negribētos paredzēt, bet katrā ziņā situācija ir ļoti kritiska par to, vai būs šī reforma arī šajā algas ziņā vai arī nebūs. Šobrīd vēl nav zināms konkrēts datums, kad pedagogu atalgojuma modelis varētu tikt virzīts apstiprināšanai ministru kabinetā. Selga Dreimana, Edvīns Svēlis, Aizputes televīzija.